Atkal jau es teiktu, 2006. Gads ir bijis viens no veiksmīgākajiem Marko grupas vēsturē. Arī grupas ietvaros, runa par mūsu sešām valstīm, kur mēs pārstāvam grupu. Pieaugums apgrozījumā mums ir bijis divas reizes. Esam sasnieguši 1 300 000 Marko pirmo servisu piedāvājumu. Kompānija joprojām darbojas varbūt nepietiekošās rentabilitātes, teiksim, līmenī, kas būtu vēlamies šie 15%, jo līdzekļi tiek novirzīti šo jaunu filiāli atvēršanai. Un plānojam arī, ka turpmāk mēs spēsim ļoti konkurencīgi piedāvāt klientiem kvalitatīvu, ļoti labu servisu, kas iet runa par šo te nekustamu īpašumu servisu pirkšanu pārdošanu. Tirgus tendences, kā jau tika minēts un kā ir rakstīts arī tirgus pētījumā, šīs plāni uz 2007. Gadu, mēs redzam, ka tirgus vēl attīstīsies un cenas kāps vēl visos segmentos, gan tās ir zemes, gan tās ir jauno projektu cenas, bet ja mēs runājam par to, kura tad sadaļa varētu būt tā, kas mums ir šobrīd liekas neloģiski kaust, tas ir noteikti otrreizējais tirgus, bet kāpēc tas notiek? Tas notiek tāpēc, ka joprojām neskatoties uz to, ka mums ir info par entajiem ļoti daudziem tūkstošiem dzīvokļu vienību, kas ir saskaņotas un palaist tirgu, šie projekti līdz realizācijai nenonāk, līdz ar to vispārējā pieprasījuma pēc, cenas arī otrreizējā tirgu ir nesamērīgi augstas. Un kā mēs sakam parasti, viens no šiem cipariem ir mazliet nepareizs.